Laiku, kad mēs no rīta gājām pakaļ avīzē, lai uzzinātu mums jaunākās interesējušās ziņas, jau sen kā ir garām. Tagad es savu rītu sāku ar planšetdatoru. Šeit mēs varam redzēt aplikāciju Google Currents, jeb latviešu valodā aktualitātes. Šī aplikācija ir ziņa agregators, kas ļauj ļoti ātrā, vieglā veidā iegūt ziņas, pie kurām esat pierakstījies, vai arī attiecīgo resursu žurnālistu izvēlēt ziņas. Pašas lielākās aktualitātes ir pāršķirtas aplikācijas kreisajā pusē, aplikācijas labajā pusē ir kanāli, kuriem mēs esam pierakstījušies. Ja man interesē uzzināt ziņas no Android Central, man atliek uzspiest ar pirkstu. Mazliet pagaidīt, kur attiecīgās resursi ir atvēries ļoti ērtā un pārskatāmā veidā. Gluži kā avīzē ir iespējams redzēt ziņas, kas ir sagatavotas tieši jums. Pāršķirties ar ziņām var tāpat kā visās citās mobilajās aplikācijās, vienkārši ar pirkstu pārvalkot par ekrānu. Ja man interesē ziņas par Galaxy Note 2, es vienkārši uzspiežu attiecīgās vietas, un pēc īsta brīža man ir atvēries ļoti ērts pārskatāms veids, kā es varu izlasīt šo ziņu. Ja es vēlos pārkļūt kādu tālāku ziņu, es vienkārši pāršķiru ar pirkstu. Lūk, kā es sāku savs rīts. Lai gan ziņu agregātori atšķirās gan pēc nosaukumiem, gan pēc to noformējuma, bet tomēr to funkcionalitāte ir visai vienāda. Nevis jūs ejat pēc ziņām, bet ziņas nāk pie jums.